Sveiki, mani sauc Henrijs. Atrodos Tromsø tagad, kas ir ziemeļos viena no lielākajām pilsētām. Esmu izkrāvis ārā jau 3 vietas pilsētām. Viņas bija salīdzinoši tuvu viena otrai. Tagad man palikuši 2 vietas tikai. Tagad dodamies uz pirmspēdējo vietu. Ceram, ka mums tur sanāks ātri izkraut laukā to lietu. Pēdējā vietā mēs tagad esam atraduši šo izcilo transformatoru skapu, vai arī kāds īsti ir. Domāju, ka transformators skapis. Viņš svēr aptuveni 172 kg, ieskaitot šo koku rāmi. Man bija iespējas viņu piestūma rokām pie durvīm klāt, lai izkraušana notiktu ātrāk. Teiksim, kā viņš varētu piebraukt klāt, un uzreiz savākt viņu, aiztiesim durvis un braucam tālāk. Dodamies uz pēdējo izkraušanās vietu šajā burīgajā pilsētā Tromsø. Kad tas būs izdarīts, tad uzņemsim kursu uz mājām. Īsti nav pārliecības par vietu, kur atrodas izkraušanās vieta, tāpēc nopirkošu mašīnu šajā laukumā. Un vienam netraucē un aiziešu kājām pārliecināšos par to, vai tā ir īstā vieta. Man jāizkraujās. Tā jau man likās, viņi teica, ka nolikt to vispār galīgi citā vietā. Tepat pāri ielai. Doties mājapceļā beidzot. Mājās gaida sieva. Arī mazs puika. Viņi noilgojušies pēc maniem. Tāds naši knaši. Dosimies prom no Norvēģijas. Feel buried alive. This city is at tight. Suffocating, lonely in the crowd. I'm surrounded by all the screens of their lives, screaming into space to drown them out. I fell down so low, felt nowhere to go, but I know you wait for me, you wait for me. So far out of sight, sucked into the white, but I know you wait for me. I'm coming home, I'm coming back down.